ģimenes locekļi. Man ir liels prieks jūs sveikt Rīgas mākslas telpā, kur mēs visi kopā atklājam jaunu darbu izstādi Kristiānam Brektam. Un izstādes nosaukums ir Trofejs. Tātad es mazliet sākumā, lai iepazīstinātu varbūt ar to ceļu, kāds tas ir bijis līdz izstādes tapšanai, lai pateikšu dažus vārdus. Atkal nokrita plakāts. Tātad jūs visi zināt, ka Kristiānam Brektam mākslinieks skandālists slava skrien pa priekšu, un tā seko viņam pa pēdām pēc katras izstādes. Mēs varam jautāt, vai šis skandāls ceļas no mākslas, vai tie nāk no mākslas darbiem. Un ja mēs vērojam, kas ir šo skandālu iemesls, vai kas ir skandālu iemesls, tad mēs redzam, ka pārsvarā tie ir priekšmeti, ko mākslinieks ir izvēlējies ienest izstāžu zālē no mūsu ikdienas dzīves. Tie priekšmeti, tās ir lietas, kas mūsu ikdienas dzīvē ir pazīstami ar savām lomām. Tātad atbildes jautājumu par to, vai tā ir māksla, kas rada skandālus, nav viennozīmīga. Tātad Kristiāns tomēr provocē mūs ar cita līmeņa, tā teikt, asociācijām. Vispirms, šajā sakarā man uzreiz jāsaka, ka sadarbība ar Kristiānu kā ar skandālistu, kā ar plaši pazīstamu skandālistu, nav tā pirmā interese. Bet mani visvairāk interesē viņš kā formas meistars. Un forma laikmatīgajā mākslā varbūt ir tāda lieta, kas pārsvarā paliek ēnā, rakstos un informācijā par laikmatīgo mākslu. Jo formas virtuozitāte nebūtu nav prioritāte laikmatīgajā mākslā. Laikmatīgā māksla balstās konceptuālismu, tā teikt, gramatiku, kur ir ideja, kas ir kā formula, un šī formula piedāvā ļoti dažādas formālās struktūras izpausmes un nebūtu nevienmēr virtuozas. Tomēr arī šajā beidzamajā Venēcijas bienālē es pārliecinājos, ka ir taču tik patīkami vērot kādu, kurš spēj strādāt gan ar idejām, ar konceptiem, gan arī būt virtuozas formā. Kāds tas ir Tomas Hiršhorns vai Mauricio Kapelāns vai Latvijā, ja mēs atgriežamies, tad tāds mums ir Gins Gabrāns un tāda mums ir Inga Grūbera. Un tāds ir arī Kristiāns Brekts. Priekš manis tas bija svarīgākais iemesls, kāpēc es jau sen gribēju strādāt ar šo mākslinieku. Tieši šī formas virtuozitāte, ko viņš prot, kas ir dabas dots talants, un viņš ir vienlīdz virtuozs gan gleznojot, gan strādājot ar tā saucamajiem gatavajiem objektiem, jeb redīmeidiem. Un ļoti dīvainus vai, teiksim, tā likumības kontekstā dīvainus redīmeidus mēs redzam ļoti daudz šajā izstādē. Par izstādes tēmu, par trofejām, jo vairāk par to domāju, jo man šķiet, ka šī metafora trofejas lielā mērā raksturo mūsu laikmetu, jo priekšmeti, starp kuriem mēs dzīvojam, vai starp kuriem mēs vēlamies dzīvot, vai kurus mēs speciāli iegādājamies, lai tie būtu mūsu vidas sastāvdaļa, lielā mērā ir kaut kādu sociālu, varbūt arī aizspriedumu radītas klišejas, un faktiski mūsu komunikācija bieži vien notiek, kad mēs sazināmies cits ar citu, ņemot palīgā šīs klišejas, blakus ar šīm klišejām. Un tātad izstādes dīvainie priekšmeti, kas varbūt akcentē kaut kādas klišejas vai trofejas vienā noteiktā dzīves jomā, tādā pietiekami intīmā, patiesībā ir jāuzlūko, vismaz manā skatījumā, kā izaicinājums tam, lai mēs palūkotos sev apkārt un saprast, ar kādām klišejām mēs paši operējam. Un tām nebūtu nav jābūt no seks šopiem, tās var būt arī no pavisam vienkāršiem veikaliem.
Tātad paldies, ka jūs esat tik lielā skaitā atnākuši. Rīgas mākslas telpas veids mākslinieku Kristiānu Trekti ar puķi, kā tas ir latviešiem pieņemts. Jā, un tagad es dodu vārdu pašam māksliniekam. Viņš tur ir daudz, ko viņš stāsta. Paldies Ingai. Paldies Ingai. Paldies arī, ka jūs esat atnākuši sutīgajā dienā. Par šo izstādi man jāsaka ļoti liels paldies maniem draugiem. Tas ir mazajam, Modri, tas tev. Viņš man ar metālu palīdzēja. Un paldies visiem pārējiem. Paldies Elīnai. Vācu vārdas pavasarī ar mani. Tēmi. Tā. Jā, par to, ka palīdzēja man iekārtot. Un tā, jā, paldies par atbalstu draugiem. Protams, mammai, tētim. Es domāju, ka skaties darbus, ja apvainojieties arī labi, ja nē, tad arī labi. Un veldzējieties ar alvu. Lai jums jauks vakars! Kā mēs esam sagaidījuši Mākslinieku savienības prezidentu Mārtiņu Heimrātu, tad es gribu dot arī viņam vārdu, jo viņam Kristiāns ir ļoti mīļš mākslinieks. Tieši tā ir. Nezinu, kāpēc es biju aizbraucis uz Almas galeriju. Es gan mazliet nobrīdījos, kāpēc Inga Steinmane ir kurators Almas galerijā. Jā, es jau biju visu izdomājis, ko teikt. Rainis vienmēr ir bijis aktuāls, un īpaši tagad, kad nesen ir izdots disks Stāvoklis, tad man ienāca prātā tāds Raņa jaunekļu formulējums. Jauneklim jābūt drosulim pārgaldim, ļaudis uz ielām, lai skatās un brīnās. Un tur ir vēl 4 pantiņi, un man liekas, visi viņi atbilst Kristiāna tēlam. Un mēs ļaudis ne tikai skatās un brīnās uz pašu Kristiānu, mēs skatāmies un brīnamies arī par darbiem. Un vienmēr, kad man lūdzu pateikt dažus vārdus izstādē, tad es apskatos Mākslinieku savienības arhīvos. Nav jau tā, ka man būtu par Kristiānu jāmeklē kaut kur no malas, bet es domāju, es paskatīšos tomēr un atveru arhīvu durvis un skatos, kā Brekte 2 pamatīgi sējumi jau stāv. Labi, tas otrs ir tikai iesākts, bet jāsaka, ka dažs labs klasiķis ar tādu pamatīgu materiālu nevar lepoties. Un jā, Kristiāns ir tas veiksmīgais gadījums, kad talantīgs mākslinieks ir savienojās ar sociāli, sabiedriski aktīvu cilvēku. Un tieši tāpēc es gribētu Kristiānam atgādināt, ka nākošu nedēļu ir Mākslinieku savienības kārtējais kongress. Un es ceru, ka tu, Kristiāna, būsi atpakaļ no Prāgas un ka mēs tev varēsim ievēlēt